várias virgens têm se interessado a gente.
valstīs tēvēt seviem. Labi no tiem, kurš paaugstinājumu, Edgars Mečis. Un teikt no tiem, kurš paaugstinājumu, Ādis Grēziņš. Mečis uzvarēja izlozē un izvēlējās saņemt servi. Thank you.
Please listen to each other.
viens minūšu. Minūšu svadībā trīs viens. Thank you.
40.00. Thank you.
15:30. Thank you.
gejus menšu. Pirmais gejus otru jāsakā.
3:0. Thank you.
30